Blaumiņa skrodevdienas silmačos zina visi, bet diez vai katrs spēs paskaidrot, ko nozīmē vārdi bambaka, deivelēt, kāpe un lopt. Tieši tādēļ, meklējot skaidrojumu rakstnieka literārajos darbos lietotajiem vārdiem, tapusi Rūdolfa Blaumiņa valodas vārdnīca. Ar Blaumiņu ir jocīgi. Tad, kad lasa, tad ikā visi saprot. Bet tad, kad pieķeras katram vārdam atsevišķi klāt, tad ir diezgan grūti reizēm, un šī vārnīca ļoti labi palīdzēs tad to vārdu saprast tā pamatīgi līdz pašam dziļumam, nu ko tad īsti Blaumanis tur ir domājis. Nu jā, un Blaumanis jau ir ļoti īpatnējis, nu kā daudz tā laika rakstnieki, viņam jau nebija latviskas izglītības, ja tā valoda bija tāda, kā tajā laikā runājotāji, viņa brīnumainā spēja to valodu radīt savos darbos tādu, ka vēl tagad cilvēki lasa un tas cilvēks uzrunā. Atzīstot, ka mūsdienu cilvēkam paliek arvien grūtāk izprast tā laika autoru valodu, vārdnīca tiek dēvēta par tiltu, kas 21. Gadsimta cilvēkus savienos ar Blaumiņa laiku, ļaujot labāk izprast, kā pirms daudziem gadiem cilvēki domāja un uztvēra pasauli. Šī vārdnīca varētu būt atslēga ne tikai uz Blaumiņa darbiem, jo tur ir ļoti daudz tādu vārdu, kādus mēs šodien vairs praktiski nelietojam, un jaunieši nezina, ko tas nozīmē, jo viņi nestrādā ar tādiem darba rīkiem, nezina tādus darba procesus, nelieto šos vārdus. Bet tā ir arī jaunsudrabiņa, brigaderes, poruka un daudzu citu. 19. Gadsimta otrās puses, 20. Gadsimta sākuma gadu rakstnieku valoda. Un tieši tādēļ, manuprāt, tai būtu jābūt katras skolas bibliotēkā, lai bērni varētu ar to strādāt, varētu ar to iepazīties. Protams, nebūtu slikti, ja viņa būtu arī internetā. Blaumiņa valodas vārdnīca ir visnotaļ unikāls izdevums, jo šī ir pirmā viena latviešu autora valodas vārdnīca, kuru, kā atzīst autori, sākotnēji nemaz nebija iecerēts izdot grāmatā. Pirms daudziem gadiem kāda pašdarbības teātra režisori man piezvanīja un jautāja. Viņi grib iestudēt Blaumiņa trīdes grēkus un jautāja, kas ir Raguēla meita. Blaumiņa tekstā tāds vārds figurē. Protams, es nezināju pat, kur meklēt. Es izmeklēju visur, kur pagāja vairāki gadi un es atbildu šo jautājumu neatradu. Taču Anna mierā nelikusies un laika gaitā Raguēla meitai skaidrojumu atradusi vecajā derībā. Tas pierakstīts un kā pirmais iegūlies vienā no divām prāvajām kurpju kastēm, kurās vārdu skaidrojumi turpmāk rūpīgi glabāti hronoloģiskā secībā. Vajadzība pēc vārdu skaidrojumiem radusies arī muzeja tiešajā darbā. Mums ļoti diezgan vasarā intensīvi brauc brīvā latviešu apvienība, vet ārzemju latviešus. Un tad, kad mēs ejam skatīties muzeju, viņiem nekādas jēgas nav. Kas ir klēts, kas ir rīja, kas ir stallis. Nu, pat pirts viņi nesaprot, kas tās ir pa lietām. Un es domāju, labi, tas brakos dabā viss ir, bet vajag kaut kā, lai kaut kur, kas tas paliek, nu, rakstos, lai paliek. Un es sāku šos pavisam vienkāršos vārdus visiem latviešiem, it kā saprotamus, arī likt šajā vārdnīcā iekšā. Atklājot rakstnieka valodas saudabīgumu un vienreizīgumu, vārdnīcā ievietotajiem vārdiem klāt pievienot arī fragmenti no darbiem un atsaucis uz tiem, fotogrāfijas un ievadvārdi, kas raksturo Annas Kuzinas mīlestību uz Blaumani un viņa devumu tautai. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.